mēs mēģinām spēlēt agresīvi un ātru hokeju, lai nu, visu uzbrukumu aizsakāt, jo, kad mēs zaudējam rīpu, uzreiz iet cīņa, lai atņemtu un uzbrukumu visu darīt maksimāli ātrumā. Es domāju, viņam iedos iespēju, viņam ir tie player development coach saucās, un viņi tur lido pa visiem draft pickiem, un tur skatās viņu spēli, pēc tam sāk viņam ko uzlabot, uz ko strādāt. Es domāju, ka ar to šitā organizācija nav problēmas. Tad visu laiku skatās uz visiem saviem spēlētājiem jaunajiem tā tālāk, un arī uz Vilksbari viņi visi. Spēlētāji ļoti labi pazīst, kas notiek ar ko, kas labi spēlē, kas slikti spēlē. Es domāju, tieši pie viņa izdomus vienkārši strādāt, un kā viņš ir, būs spēlēs labāk un labāk, viņam būs vairāk un vairāk iespējams tikt komandā. Principā, domāju, ceļš būtu no junioru līga. Principā tāds standarts no junioru līga, pēc tam uz tā HL, pēc tam uz kuriem. Nu, var teikt, ka standarta daži ir tā, kas CHL spēlētāji, vai nu arī uzreiz NHL. Bet tā sanāca ļoti maz cilvēkiem. Es ceru, ka, protams, viņam nevajadzēs gaidīt 7 gadus, bet es ceru, ka viņš tiks nedaudz ātrāk. Un es domāju, priekš sevi viņš arī grib tikt, nu, cik ātri, cik viņš var. Mēs jau redzam vakar un iepriekšējais dienas, ka viss mainas ļoti ātri. Piemēram, tagad šodien var teikt, ka labai malā ir, nu, varbūt ir labāk iespējams tikt komandai kā, piemēram, cita pozīcija, bet pēc divām dienām tas var uzreiz pamainīties ļoti ātri. Uzbrucēja pozīcija, principā, var, ja viņš spēlē, piemēram, labai malā, es domāju, ka viņš māk nospēlēt arī kreisajā malā, un tas ir tāda pozīcija, kur viņš var mainīt vietu, principā, visi uzbrucēja, es arī domāju par mūsu komandu. Ļoti daudz arī malēja uzbrucēja visu laiku maiņu malas vai maiņu puses, tā atšķirīgi no traumas, no kas labāk spēlē, kas cits spēlē. Treneri visu laiku meklē jaunas maiņu kombinācijas. Nevajag domāt tik daudz par, ka viņš ir labējais uzbrucējs, vienkārši viņš ir uzbrucējs. Viņš var spēlēt jebkurā malu, un ja viņš var spēlēt centri, tas ir vēl labāk. Tāpēc, ka viņi var izmantot vairāk situācijas. Galvenais ir progresēt katru sezonu, no spēle, katru spēli, nu tā, rādīt savas tādas stipras puses, lai viņi redz, ka viņš progresē un viņš visu to darbojas. Tas, principā viņam tas nu, ļoti patīk, ka tev pašam nu, ir interesē un tu gribi nu, satikt to nākotni, to mērķīt uz nākotni. I think the entire